Mani sauc Dagmāra Legante Celmiņa, es esmu TV raidījuma vadītāja, fotogrāfa. Draugi mīļie, mani sauc Interes Rešetins, joprojām es esmu aktieris un režisors. Bet šodien man ir īpaša diena, jo es tiekos ar kādu ļoti sarežģītu personību, lai cīnīties ar viņu un mēģināt viņu uzvarēt, taisot interjēru. Sekojiet! Čau! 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 Labi izties! Paldies! Tu esi gatava? Cīnīties pret tevi vienmēr! Re, ko viņa nāk, ejam! Sveiki! Sveiki! Esiet sveicināti Deko centrs kvartālā! Un vai esat gatavi uzzināt, kāds ir jūsu šodienas uzdevums? O jā! Aiziet! Tātad uzdevums ir tā, ka jums ir jāiekārto viesu istaba, sava viesu istaba. Un ir jāizvēlās preces no Deko centra saloniem. Bet lai uzdevums būtu mazliet sarežģītāks, tad jums šīs preces ir jāatlasa 60 minūtēs. Bet tā būs tagad sacīksts starp mums. Jā. Un kas tiek uzvarētājiem? Nu, to izvēlēsies skatītāji, bet būs noteikti balviņa. Un es jau tagad slēdzu iekšā taimeri. Jau sākas? Jau, jau, aiziet, aiziet. Good luck, good luck. Tā, to es zinu. Čau! Čau! Es domāju, ka es sākšu ar durvīm, jo durvis ir visa pamats. Labas durvis būs pirmais posms, no kā es sākšu. Pēc tam būs grīdas segumi, bet tas pēc tam. Sāku ar durvīm. Baltas durvis, gaiša grīda, kas man ir jāsameklē. Lūk arī ir. Hei, šeit ir vēl, nē, šis būs īstais, vai tas ir tas pats? Ā, nē, šis ir, protams, mazliet lētāks, kas man arī der. 21.18 ideāli. Viss! Es jau atradu dīvānu. Es šito krāsu zaļo patiesībā. Ā, es esmu tiešām tādu skatījusies daudz reizes. Jā, viss. Es ņemu šo dīvānu. Es vēlos melnu, lielu lampu. Stāvlampa, yes. Kas ir ražotāja valsts? Tas ir Vācija. Nav Ķīna, tas man dē. Man ieteica, ka es varu paņemt līdzi mazu gabaliņu dīvānu, lai es varētu paskatīties tās krāsas. O, jā. Šis foršāk. Šī dēļ nespīd, viņi ir vairāk matēti. Man liekas, šis būs labi. Tagad man vajadzētu tepiķi. Nu, kaut kas šitajos tepiķos ir. Šis, laikam, ir nedaudz pār... nedaudz pa zilu. Šito ņemsim nost. Bet šim te... Viņam tas siltumiņš tas sasaucās ar to dīvānu, man liekas. Es vēlos savu viesistabu ar tādām mazām lampiņām no apakšas izgaismot, ko varētu tā kā sienās iebūvēt. Man būs gaišas sienas un ik pa 2 metri kāda telpa, ja? Jā. Ideāli. Lampiņas arī es esmu atradis. Ja nav iespējams tad īsta betona siena, tad ir foto tapete, kur izskatās tā kā betona siena, vai ne? Jā. Ā, jā. O? O, es jūs īstā. Man patīk. Ņemam šo sienu. Draugi mīļie. Respektīvi, viesi paliks pa nakti. Balīt ar nakšņošanu. Man liekas, ka man vajadzētu lampu. Nu, vispār es gribētu tādu lielu šandaljēru. Bet, nu, liels šandaljērs varbūt būtu pa daudz. Varbūt arī, ka šitāds būtu pat labāk, vai ne? Jā, viņš tāds asketisks. Izpējās, ka viņš ir no metāla. O! Vēl vienu lietiņu, ko es atradu. Man liekas, ka šitā lampa ir forša. Jā, tas te varētu būt ļoti labs grāmatplauts, un viņu varētu ielikt tieši pie sienas. Jā, tā, man vajag mazu galdiņu. Šitāda galdiņa, lūk, šāda te apmēram. Es esmu iedomājusies tikai, ja tas varētu būt garāks un tumšāks. Jā, lūk, šitas te. Pieejams tāds, normālu marmālu. O, jā. Šito ņemam. Jauki, paldies. Ātri uzskrēju arī uz otro stāvu. Un laiks tikšķi uz priekšu, tad Salvadors noteikti būs mans sabiedrotais. Braucam tālāk. Tu tā, te visādi aksesuāri, svečtūri. Nu, sveces arī man patīk. Nu, man liekas, man visādi šitādi patīk tur derēt. Nu, vienmēr puķis, kaut kādas lielas vāzes. Šitā, piemēram, smuki tādas sveces. Viņu smažo? Viņš smažo pēc svecēm.
Sveču nekad nav pagaudz, man liekas, mājās. Tā, es savu darbiņu esmu padarījis. Tagad es runāšu ar tevi. Kas tev ir jādara? Tev ir jāseko Deko Centra mājas Facebook lapai. Tev ir jāšķirsta interjera katalogs un obligāti ir jābalso, kuram no mums, man vai Interam, ir izdevies labāk šis uzdevums iekārtot savu, nu, sapņu viesistabu. Nu, es ceru, ka jūs balsosiet par mani, bet tas paliekat ar mums. Čau!